Mazais, mūsu mazais censons. Mīnās uz riteņa rakstīts vai kruits, tātad viņš ir noaugos. Kas ir mīļākais triks? 40 sekundes. Manuālais, brauk manuālais. Manuālais. Patīk, kā Kristis Kaņeks brauc? Es tev nepazīstu. Svešinieks, kā tu iedomājies, kā varētu braukt? Džeks ar vārdu Kristis Kaņeks. Tas ir backflip un tā. Jā, veiksmīgs kritiens. Jā, kāds vēl triks viņš taisīt? Tas. Droši sāc savu otro aplīķi. Kā būs ar to labāko triku? Kas tā tur ir? Šitais bija stīlīgais stīzā. Čīlīgais uz plēta. Bez rampām. Tagad bija pa rampām. Ļoti tuvu! Jepko netī lejā no lielā leģa. Hop! Būla pāreči! Lūdzu vai krūts! Jē! Gandrīz, gandrīz! Šis ir ļoti... Aiziet, aiziet, aiziet! Vēl pāris var uztaisīt par saldu triku. Es esmu noskaņojies kaut kam pilnīgi saldam. Nē, būs labi. Peglas aiz, es saku. Es paturēšu. Tā, tiesnoši ir gatavi. Atbrīvojies kā. Paldies, Ulitavs! Šo medaļu skājas un gurtas no riteni izloši kādā mētā pozīcijā. Hopā, re, kur ir? Tev viss ir studrīts, ja? Labs kādā. Jo. Nē, kur, nē, nē,